parkāpjas, nav zāles. Bāc, tas Covid, tu iedomājies? Man priekšnieks aizsūtīja bezalgas atvaļinājumā un aizslēdz restorānu ciet. Un ko man tagad darīt? Neko sēdēt, es drīkstām. Labdien visiem! Šīs dienas sapulces mērķis ir apskatīt mūsu nepieciešamos resursus, lai mēs sasniegtu plānotu apgrozījumu šogad. Satvienojos! Tiem darbam ir savas priekšrocības. Man pietiek laika aiz uz bērns uz treniņiem, pašam pietiek laika pasportot un pastrādāt es varu arī vakarā. Tātad apats ekonomika ir tas, uz ko mēs tiecamies, kad mēs neatstājam dabā nekādus atkritumus visu un pārstrādājot līdz pēdējiem. Piedodiet. Hello, I'm in classroom now. I can join the meeting in 10 minutes time. Okay, see you. Piedodiet, attālinātais darbs prasa reizēm dubultot personību. Kā lai šito visu izlabotu?